Dobre. Dobre, zbraci. Zbraci. Kome ste darisi? Babuši. Te griba slabo? Ja. Pa ti glido? Ja. Eđe, kome zbraci? Ovdje je partija. Kaj je? Mam. Kako je doma? Uskoš ne da je? Ja. Pa ti ih slabo? Ja. Rudna popočna li je tek? Super za je. Ne. Pa ti ih slabo, da mi ne piti visi. Visi ne da je slabo. Dobro, visi ne da je slabo. Pa ti kratko. The next one of Norway guides you to the exit. Remember that the nearest exit. Werte Fluggäste, in Vorbereitung Start darf ich Sie noch bitten zu überprüfen, dass Ihr Sicherheitsgurt fest geschlossen ist. Das ist Mosu Game. Vielen Dank. Ladies and gentlemen. Kastor po sotu štuku šurla i tudi je mes vrame drogi matlo na kopa. Ja, mes te sad, mum se stalo, ali medina. Medina ne bi bravo, čao. Vedi kao kad grada, da boju mi smo s diplom, ar porakstvo. Man ir zerijens, majsins. Diplomas zerijens. Slepošens, Lilian Sakums, brojkasti, ar Franču. Čavarjeri, uhuuu! Arpuntinje. No, dame? No. Kaj je mums brokast Francija? Ļoti labi. Kā mums zvaigzne iet? Repartiet. Labi, kā tev Francija iet? Labi. Jā, nu bet tur ir reku lielie pacēlē aiziet augstā. Tā reka ar mammu ir līdz sāk. Tagad ir vējuši uzpūta. Braucam taisni lejā. Rauk parā, kā tu brauc? Atvere. Atvere. Benķi ir atvere. Tā. Tagad jāiet ir man. Gatavs lapašanai? Jā. Pilnīgi gatavs. Tu vien ir? Es negribēju no rīta sāpot. Robs nav tāds, vai ne? Viņš ir grandīgs slēpotājs. Parāk, kāds tev ir ekipējums, jo Rosiņo kurps, Rosiņo šitās te slēp. Tu jau droši vien cindos rādi šitā. Aiziet. O, labs sniegs. Drusciņu snieg un drusciņu vēja. Lai viņi nav, ka racīni ciet. Nē, racīni. Nu?
Ja, tu vairāk. Jā, bet ja sadāks ir vēl. Jā, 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 iedod kādu slepošanas ķinu. Tiešām, ja nāks viss durpiņas ārā, neizdrēs iespiedienas. Ko es? Tā, Robi, tu es pārpīdzi, tu neēdīsi, ja? Tā, vai. Tev, Robi. Tev labais ādums bija, ne? Aleks arī. Mama, kur ir? Pasties, ko Rikārds man izdarīja. O, smuki brāsa. Pazēs kāds briesmīgs kalns, mēs tur mēs to kuris. Grūti bija? Jā. Ja nebija grūti. Es uzskatu, ka jums būtu godīgi jāatdzīst, ka sakā. We'll be right back.
Bet kurš, kurš atvaļinājums, kaņi? Redzu vairākas izvēlētājas aiz pie šī galva. Bet dieva. Labi, kad arī satisāmies. Labi. Te mūsu gamers stūrīts. Inteliģents vakars ar galvu spēlēm.